Izvelc Lolitu. Izvelc Lolitu. Andris izvelk. Ja izvelk Lolitu. Šis ir kulinārijas pasākums. Tātad draugiem gardēžiem šeit ir arī jūsu. Un tiešām izvelk rožu kāzas. Ļoti labi. Ļoti labi varēs. Bērnu balī, lūk, to es saprotu. Cilvēks ar sirsnīgāko smaidu. Omītei 80. 3, 2, 1. Kulinārijas svēti. Maksimā var sākties kopī. Ķeramies, ķeramies, izdomājam. Šeit ir skaista kompozīcija, ieturēts ponis, krāsās un gaidām vai četras longas. Būs kūka, kas ir divi dienā. Ir gan kūka, bet viņa nav saldā kūka, viņa ir sāļā kūka. Un tā kā mums būs kūka divi dienā, un pēc tam mēs smuki uzspēlēsim monopola spēle. Pirmkārt, es parūkšu ievēlam to, ka viss ir tematiski. Šī vīša ar rozītēm, saulētīts ar rozītēm. Šitā rozītēm nebija marietīts, bet nu, zināmā brīdī viņa izskatās tā kā rozītē. Ja? Te arī tā kā rozītē. Nu, vienam saprot, tā doma bija tā, ka, nu, cik es dzirdēju dietologu runā par uzturu, viņa vienmēr uzsver, ka jā, veselība, bet viņa vienmēr pašās beigās pasaka, ka tik traki jau nav, ka vienreiz mēnesī jau var arī atļauties kaut ko, nu, tādu, ko karojās sirds, vai ne? Un es domāju, ka, piemēram, ja es esmu cīnos Olu Neimani, es labprāt redzētu, piemēram, ja to, ko es domāju, ka neviens viņš nav redzējis. Kā, piemēram, Olu Neimani, jā, cūku aus. Cūku aus. Arī cūkas mēnēja. Šeit arī cūkas kotnetes un šnicer un tā. Es varu tikai tevies uzmīgi tad, ka nav visādi, tikai pa brutāli un vienkārši. Kā vidu svec, kas tieši ir saka, nepieciešam romansko gaisotni. Un man arī, teiksim, atpakaļ ceļš izdomās. Piemēram, viņi atnāk un viņi pilnākajā šokā par visu, tad tie esat uzmīgi šeit ļodiņē. Ja viss rīks trūks, kā saka, tad man ir priekš olīts arī spainīts ar autozu. Tiešā, pārbaudā. Pusrētāju rīku, kuram bija ļoti mazas divas, visam sīkas nejāņas stārts ļūdiņas, bet vispārējās 99%. Pateicēt. Aplaudās, un to mums ir arī uzrētājs. Varēsiet,